Šis ir ļoti nemākulīgs un truls uzbrukums mediju un preses brīvībai. Tas ir, teiksim, pilnīgi nevajadzīgi atsaucoties uz cietušo aizsardzību. Par cietušajiem maksimums lietā mēs esam ļoti labi uzzināt no civila procesiem, ko ir sācis advokāts Aldis Gobzems, tur iesniedz par simtiem miljoniem visās iespējamās tiesās Latvijā, tieši šo cietušo vārdā. Un es domāju, šo cietušo vārdu var noskaidrot, aiziet uz tiesu un redzēt, kas tie tādi bijuši. Mēs varam arī izsekot. Cietušo vārdus var noskaidrot, paskatoties uz laikrakstiem divas dienas pēc notikušā. Jā, visu šito, kas tur ir bijis. Jā. Kāpēc tas tiek darīts un kāpēc tiek atsildīts vārdu pa vārdam, izņemot ar atsaucu uz šito te direktīvu, kuri pa pilnīgi citām lietām, man liekas, nekā aizšūt muti presei par ļoti svarīgiem procesiem un par kritisku pieeju. Krimināla izmeklēšanai. Jo krimināla izmeklēšana var skart cilvēkus arī tādā veidā, ka viņi ne tikai ir prezumtīvi nevainīgi, bet ka viņi nevainīgi, teiksim, kaut kādas policijas vai izmeklētāju nekompetences dēļ ierauti krimināla procesā. Un ja mums būs jāgaida, teiksim, 10 gadi, iekams mēs varēsim celt gaismā to, ka kāds cilvēks ir apcietināts uz viltus liecībām vai uz viltus pierādījumiem. Tas ir traki, un ka mēs nevarēsim rakstīt par to, ka 80 gadu veco pensionāru Lembergu 2000 kaut kādā 30, nezinu, kurā gadā notiesās. Nu, kāda tur jēga?